Re! Viss ēters ir te! Trīs jūru iniciatīvas samits un biznesa forums, kas šodien un rīt notiks Rīgā, pulcēs 12 valstu līderus. Šajās dienās plānotas diskusijas par reģionālo izaugsmi un transporta, enerģētikas un digitalizācijas sektoru attīstību. Biznesa forumā piedalīsies arī uzņēmējdarbības un investīciju sektoru pārstāvji. Īpaša tēma būs 12 pie Baltijas, Melnās un Adrijas jūras esošo valstu iespējas sniegt atbalstu Ukrainai. Plānots pieņemt deklarāciju, uzsverot, ka Trīs jūru iniciatīva varētu būt platforma, lai palīdzētu Ukrainai tās atjaunošanas procesā. Un lai runātu par Ukrainas ekonomisko situāciju un uzņēmējdarbības vidi, pašlaik šorīt uz sarunu esam aicinājuši Ukrainas tirdzniecības un rūpniecības kameras priekšsēdētāju Genādiju Čižikovu. Dobro utro. Dobro utro. Очень рада вас видеть в нашей студии. Ir prieks jūs redzēt mūsu studijā. Скажем, о экономике, хозяйстве как бы в мирное время. Diezgan grūti ir runāt un domāt par ekonomiku. Miera laikā jūs valstī iet bojā cilvēki, tomēr nevar arī neplānot ražošanu. Государству заработать тоже не. Kas ļauj valstī pelnīt. Kā jūs kopumā varētu raksturot ekonomisko noskaņu Ukrainā šajā kara laikā. Paldies liels par uzaicinājumu. Es gribētu sākt ar to, kas Ukraiņiem ir vissvarīgākais. Es gribētu pateikties jums, Latvijas tautai, par to atbalstu, par lielo atbalstu, ko jūtam Ukrainā katru dienu. Ļoti grūti ir atrast motivāciju cīnīties ar ienaidnieku. Mums ir divas frontes. Pirmā ir militārā fronte, par kuru arī šodien tiek daudz pieminēts, cik tas ir smagi. Iet bojā cilvēki, tiek iznīcināti uzņēmumi, miljoni cilvēku ir pārvietoti no viena reģiona citā. Un tas, protams, ir ļoti sarežģīti. Bet otrā fronte, un mēs saprotam, ka šis karš jau kļūst ilgs, jau 4 mēneši, un daudz eksperti runā, ka pagaidām tam neredz galu. Un tāpēc valdība un mūsu prezidents domā par nākotni. Ekonomiskā fronte tā arī ir. Un tāpēc arī mans vizītes mērķis ir piedalīties ļoti zināmajā Trīs jūru forumā, tikties ar partneriem, ar partneri Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru, Aigaru Rostovski, tās vadītāju, un kā mēs varam apvienot savus spēkus. Bet spēkus apvienot ir nepieciešams, jo mums ir jāstājas pretī ienaidniekam ne tikai militāri, bet arī citās frontēs. Rezultāti nav viennozīmīgi. Īsumā man arī bieži uzdod jautājumu, kā karš ir ietekmējis situāciju. Tad iedomājieties, ka 30% uzņēmumu valstī nestrādā, bet 50% strādā daļēji. Tad, kad daudzi simti darbinieku ir aizbraukuši vai pārvietoti. Bet es domāju, ka Ukraina atradīs izeju no šīs situācijas. Tik tiešām, kā strādāt šādos apstākļos, vēlējāmies jautāt vairāk. Mēs zinām par lielāko daļu bēgļu, par infrastruktūru, kas ir ļoti cietusi vai pilnībā iznīcināta, bet cilvēki aizbrauc, ļoti daudzi ir pieņēmuši tādu lēmumu. Bet kā ir ar cilvēkiem, kas ir palikuši, kas var strādāt, kā ir ar darba spēku. Mēs lieliski saprotam, ka cilvēki ir bēguši tāpēc, ka viņiem kaut kas Ukrainā nepatīk. Viņiem nepatīk karš, tas ir dabisks protests. Un tie cilvēki, kas atrodas ārzemēs, Polijā, citur Eiropā un arī Latvijā, viņi vēlas atgriezties. Un atgriežas, cik vien drīz tas ir iespējams, kad ir tāds pamats. Un tāpēc ir jāsaprot, ka tas ir arī nākotnes ekonomikas jautājums. Cilvēkiem ir nepieciešams darbs, viņiem tāds darbs ir jāatrod. Te ir svarīgi uzsvērt, ka šobrīd, kā nekad, cieša sadarbība ar Eiropas Savienību, ar draudzīgajām valstīm, Slovākiju, Baltijas valstīm.
Ukrainai ir ļoti svarīgs eksports. Tā es teiktu, lai Latvijas iedzīvotāji varētu iedomāties, tad mums tikai Odesas ostā un citās ostās 6,5 miljoni tonu mūsu eksporta gāja cauri ostām. Un tāpēc mums ir jāpalīdz, un arī Eiropa ar to palīdz, ka ir bloķētas ostas, ir jāatrod iespējas. Tāpēc esam pateicīgi Latvijai un citām Eiropas Savienības valstīm, ka mēs varam eksportēt. Un ja mēs varam eksportēt, tad ekonomika atjaunojas, rodas darba vietas, un mēs varam turpināt kustību uz priekšu. Mums ir svarīgi, lai kopā ar Eiropu mēs dotos šajā virzienā un justu atbalstu ne tikai militāri, bet arī ekonomiski. Bet vai jūs jūtat, ka ir pieaugusi vēlme no citām valstīm, citu valstu uzņēmējiem sniegt atbalstu? Piemēram, tagad runājam par Ukrainas virzienu iestāšanās Eiropas Savienībā. Tad kā tas ir ekonomiski vai izjutāt kādu lielāku atbalstu? Jā, vakar ar Aigaru Rostovski tikāmies un citiem pārstāvjiem no Polijas, Eiropas Savienībā. Mēs tieši par to arī runājām, ka ļoti jūtam, ka Eiropas Savienība un mūsu partneri ir gatavi sadarboties. Daudzi uzņēmumi, kas atradās bīstamos reģionos, kur ir militārās kara darbība, tad relokācija pārēja uz drošākām vietām arī mūsu valstī un uz Eiropas Savienību. Savukārt Eiropas Savienība ir gatava uzņemt mūs un veidot kopējus uzņēmumus. Tas ir ļoti svarīgi. Tas tieši runā par to, ka Ukraina ļoti strauji dodas Eiropas Savienības virzienā, pateicoties mūsu sadarbības partneriem, un ekonomiskais jautājums kļūst viens no principiālākajiem, tas mums ir ļoti svarīgs. Iepriekšējās krīzes mūsu valstī lika pārorientēt tirdzniecību ar Krieviju, uz citām valstīm, un iespējams, ka arī Ukrainai ir bijusi liela sadarbība ar Krieviju, tā ir liela valsts kaimiņos, un tagad, kopš kara sākuma, tas ir apstājies. Kā jūs redzat? Kur un vai vispār ir meklējami alternatīvie tirgi Ukrainai? Da, действительно для нас рынок Tik tiešām bijušo Padomju Savienības valstu tirgus mums vienmēr ir bijis ļoti svarīgs, bet saistībā ar to, ka ir karš, okupācija un ukraiņu genocīds, tad divas trešdaļas mūsu robežu ir slēgtas. Mēs vairs nevaram tirgoties ar šīm valstīm. Pirms kara 44% mūsu tirdzniecības bija ar Eiropas Savienību. Saprotam, ka ar Eiropas Savienību turpmāk tirgosimies aizvien vairāk. Bet ir liels, milzīgs noiets Ukrainas produktiem visā pasaulē. Un jūs iespējams esat dzirdējuši, ka ļoti daudz lauksaimniecības produkcijas Ukraina ir gatava eksportēt visā pasaulē. Ukraina ir pirmā pasaulē valsts, pēc salspuķu eļļas ražošanas, un mūsu krājumos ir 2,5 miljoni salspuķu eļļas. Ukrainai maksimums nepieciešams 600 tūkstoši kilogramu gadā. Ēģipte, Bangladeša, Indija un citas valstis, tas arī ir saistīts ar citu produkciju. Tāpēc no viedokļa, kā atrast mūsu produkcijai noietu, tā nav problēma. Ukraina arī pāriet, kā mēs paši sakām, no klasiskajiem vecajiem tirgiem uz jaunajiem tirgiem, kas ir Eiropas Savienība, Āzija, Āfrika, kur mūsu produkcijai vienmēr būs pircējs. Un viens svarīgs jautājums, kas nekad nezaudē aktualitāti, tas ir cīņa ar korupciju. Kā jūs varētu komentēt šo iekšējo ienākumu?
ienaidnieku, vai tā jautājums ir mazāk aktuāls, kad esat šobrīd cīnāties ar ārējo ienaidnieku, ar iebrucēju armiju? Es domāju par korupciju kā par iekšējo ienaidnieku. Es teiktu ļoti skaidri, biznesam nepatīk korupcija, jo korupcija neatbalsta tos, kuri ir konkurētspējīgāki, jo pozīcija vienmēr būs tāda, ka ir nepieciešamas vienādas tiesības, un visi to redz. Tā ir mūsu pozīcija. Redzam, ka šeit sakrīt viedoklis gan valdībai, gan prezidenta birojam. Prezidents teica, ka vairs nebūs melnās un pelēkās ekonomikas. Mēs orientējamies uz caurspīdīgu ekonomiku. Un no savas puses mums jāsaka, ka mums ir jābūt pārliecinātiem un jāpasargā sevi no korupcijas. Tas ir ienaidnieks, kuru mēs uzvarēsim sākumā ārējo ienaidnieku frontē, bet arī šis iekšējais ienaidnieks tam vairs nebūtu jābūt tuvākajos gados. Bet, godīgi sakot, tā ir bijusi ilgus gadus problēma. Ukrainā oligarhi, korupcija, par to daudz raksta un stāsta ziņās dažādos materiālos. Kas padara jūs pārliecinātu, ka tik tiešām pēc gada, diviem vai trim, tas radikāli izmainīsies? Mums ir jāsaprot skaidri. Karš ir nelaime, bet arī pārdomu laiks. Ukrainas biznes un iedzīvotāji, redzot atbalstu mērķiem un uzdevumiem, kādi mums ir bijuši, kādus vienmēr esam uztvēruši, lai parādītu, ka esam Eiropas valsts un darbojamies pēc šiem pašiem noteikumiem, tas tagad mainās. Biežas komunikācijas rezultātā ar Ukrainas biznesu es dzirdu tā, kā bija agrāk, vairs nebūs. Ja tagad biznes palīdz armijai. Armijā arī dienē cilvēki aizsargā savu valsti, tad tieši tas arī palīdz vairs nesamierināties ar to, kas ir bijis. Un otrais faktors, ka mūsu valdība un prezidenta birojs ir saka tā, ka mūsu partneru uzticībai būs šī uzvara arī veltīta tostarp. Visiem veiksmi un paldies jums par interviju. Šižikovs, Ukrainas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājs, kurš šodien arī piedalīsies tajās norises, kas saistīts ar Trīs jūru iniciatīvas samitu, kurā liela uzmanība arī, protams, tiek veltīta atbalstam Ukrainai, kā mēs arī šajā rītā runājām, un par dažādu veidu atbalstu un palīdzību.